Sveicināt redzījumā Apollo 1 stundu. Pie mums šodien viesis, rakstnieks, portāla Apollo žurnālists Rimāns Ziedonis. Sveiks. Sveiks. Sāksim ar atgriešanos pie avotiem, ja tā varētu teikt. Pastāsti lūdzu, kā tu pavadīji savu bērnību? Kā es pavadīju savu bērnību? Nu, es biju panācis privilēģijas bērnībā, starp citu. Es gāju bērndārzā un es mācēju 5-6 gados lasīt. Un lasīju Žilu Vernu un tādas lietas. Un tad, kad es gāju bērndārzā, to nopēlēja bērndārz audzinātāju. Un bērndārz audzinātājām bija parasti tāds pienākums, ka tiem bērniem ir jālasa priekšā grāmata kaut kādu pusstundu vai vienu stundu. Bērns sēdēja lokā, klausījās, tad viņi konstatēja, ka es māku lasīt. Viņa šo uzdevumu deleģēja man. Un tad es biju tas centrālais čalis, kas sēdēja vidū, man apkārt sēdēja pārējā, un es viņiem lasīju priekšā Žilu Vernu. Par to man bija privilēģijas, bija parasts mans. Kluči un kaut kas tāds, bet uz skapīša kaut kur augšā bija noslēptas, tajā laikā retas mantiņas uzgriežami, cālīši, putniņi, kas tur lēkā. Par to es varēju dabūt spēlēties ar šīm mantiņām. Jā. Par lasīšanu, jā? Jā, un es tiku respektēts bērndārzā. Tas ir viens no bērnības elementiem. Tad... Nu, cik mēs gari gribam par to runāt, to bērnība ir gara. Nu, kāda viņa citam, tev bija? Citam nebeidzās. Nu, man viens vectēvs bija mežsargs. Viņš tika nosists čekā, jo viņš nacionālajiem partizāniem nesa ēst un šņabīti. To es vairs neatceros, tas man ir tikai stāstīts, ka viņš ir atbraucis mājās un nomiris, bijis tik ļoti sasists, ka nomiris un vecā māma teikusi, nu labi, ka vismaz mājās nomira. Un to es vēl noķēru kaut kādu dabas egzotiku. Šī māja bija pilnīgā meža vidū. Un kurā vietā viņa atradās? Krustpils novads, tas ir no manas mammas puses. Jā, un man ir kaut kādas ainas, tai mājā nebija elektrība. Un tu izeji uz lieveņa un lūsis sēž kokā 15 metru attālumā, kas ir milzīgs retums, tā esot laime ieraudzīt. Lūsi, jā, nu tā ir viena puse, otra puse ir no tēva puses. Mans vectēvs bija zvejnieks, un es savukārt atceros visas šīs zvejnieku būšanas ar laivām, ar pilnu laivu, ar zivīm, ar tīkliem. Ar večiem, kas divainā kārtā ar ragaciemā vēl ar ventiņu mēli drusciņu runā. Mm-hmm. Teiksim, man brālēni runā drusku ar ventiņu piestien, tas ir 50 km. Mm-hmm. No Rīgas, nu, piemēram, šādas ainas. Par ko tu bērnībā sapņoji, par ko tu varētu kļūt? Nu, nekādā gadījumā ne pa kosmonautu. Kādā gadījumā ne pa kosmonautu. Man, iedomājies, man likās, ka būtu diezgan stilīgi, ka es varētu būt hokejists. Ja? Sports. Un es tā kā pasportoju, bet vienlaicīgi es daudz lasīju. Man kaut kā tā ir iegājis. Tas no tā bērndāža laika, ja? Kaut kā man tas iegājās, man tika piespēlētas grāmatas, un es
daudz pavadīju lasot, tad es spēlēju ar džekiem futbolu un tā. Bet man nebija bērnībā vēl mērķu, kas es vēlētos būt. Man dilema radās vēlāk. Es iestājos Rīgas lietišķās mākslas vidusskolā, tā laikam saucās tagad dizaina koledža. Vai... Mm. Un tad es mācījos koktēlniecības nodaļā. Un tā kā mērķējos uz mākslas akadēmiju. Tā jau diezgan reāli mērķējos uz mākslas akadēmiju. Tad es sāku rakstdarbiem nodarboties, tad man tā apziņa sašķēlās. Un tā kā Rīgā mākslas akadēmijā nebija un nav joprojām koktēlniecības nodaļa. Tāda bija tikai Tallinā. Man negribējās braukt uz Tallinu 5 gadus studēt. Un es iemācījos žurnālistiku. Izmācījos universitātē žurnālistiku. Tas ir viens no jautājumiem, kas mani nodarbina palaikam. Vai es nekļūdījos? Varbūt, ka... Jo rakstīt, ja ir vēlme rakstīt, to var darīt tāpat. Jā, protams, tas veicina, ja tu esi izmācījies žurnālistiku, bet ir ļoti daudz piemēru, kas labi strādā žurnālistikā, kas žurnālistiku nav studējuši. Bet šo āmatu es, diemžēl, esmu pazaudējis. Mums nesaucās klases, mēs bijām lietišķajos 7 klasē, viens no maniem grupas biedriem ir, teiksim, Rundālē restaurējis mēbeles vai iekārtojis Gorbačovam villā, tur dizaina Farosa bija, ja, kur viņu puča laikā tur apcietināja, jā. Man žēl, ka es to pazaudējis, jo nu, tur tas tā kā klavierēm, ja tu nenodarbojies ar to, tad tev tās iemaņas no rokām pazūd. Kā tu vienā teikumā sevi raksturotu? Nu, Dievs pasargi, kā var sevi raksturot vienā teikumā. Es esmu sabiedrisks. Noformulēsim to tā. Ar atsevišķiem periodiem, kad man ir vajadzīgs apstāties un to lenti patīt atpakaļ, kas ir noticis un kā ir bijis un izdarīt secinājums. Un tad atkal man vajag komunicēt ar cilvēkiem un kustēties un runāt un braukt. Un tā, un tas ir... Viens no iemesliem, man patīk žurnālistika, es negribēju teikt, ka es nožēloju, ka es izstudēju žurnālistiku. Es varētu teikt tā, ka es ar vienu kāju esmu rakstniecībā, nu, kā mēs teikt, daļ literatūrā, lai cik jocīgs nebūtu šis formulējums. Un ar, nu, rakstniecībā un ar otru kāju es esmu žurnālistikā. Tai rakstniecības aktivitātēs es esmu uzķēries uz dokumentālo žanru. Un to nosaka mans raksturs. Nu, es esmu izdevis kādas 5-6 grāmatas par Latvijas. Es izvagojos Latviju. Man tas patīk. Man patīk tas darba process. Mēs arī par to bišķi vēlāk arī jāparunāsim. Jā, tad es varu par šo tagad beigt. Uz brīdi iepauzēt, teiksim tā. Noteikti jau būs dzirdējuši šo jautājumu, neskaitām daudz reižu, bet noteikti arī cilvēki tev neskaitām daudz reižu šo jautājumu būs uzdevuši tev uz dzīves laikā. Bet pastāst lūdzu, nu kā ir būt par tautā tik ļoti mīlētā Imanta Ziedoņa dēlu? Jā, tas ir man visvairāk jautātais jautājums, kā tu saki. Nu,
Es iemācījos no tā distancēties jau studiju gados, un es esmu nevis distancējies, bet šis jautājums mani nenodarbina. Tas nav kaut kas tāds, kas aizņem lielu vietu manā apziņā. Man jautā par manu tēvu, nu, uzvārds, zināms uzvārds, jebkurš zināms uzvārds automātiski parādz arī kaut kādu opozīciju. Tu liņi pat tevi nepazīstot, ja? Bet par laimi pozitīvi noskaņotu cilvēku ir ievērojami vairāk, un es nekad neesmu spekulējis ar savu uzvārdu. Es neesmu šai sakarā lielīgs, bet es esmu lepns. Man ir es lepojos, ka man ir šāds tēvs. Un viņš ir daudz darījis, daudz līmeņu darbus. Tu teici, ka tu esi samērā agrīn iemācies distancēties. Nu, lietosim šo vārdu, distancēties tādā pozitīvā nozīmē. Kas bija, vai tu pats atceries, kas bija tas, kas tev lika distancēties? Vai kurā brīdī tu saprati, ka laikam vajadzētu tomēr ieturēt kaut kādu distanci? Vai kā tu pats nonāci, respektīvi, līdz šeit distancēšanai? Pats priekš sevis. Kā tas notika? Nobried apziņa, ka tev ir pašam sava dzīve, ka tu esi pats. ka tu esi pats cilvēks, persona, kuram... Bet samēr agri, tu teici, jā? Jā, kuram ir pašam jāattīstās. Man, protams, šad tad ir uzdot arī dīvaini jautājumi, kādā intervijā man prasīja, vai tad tu nekonkurēji, vai tad jūs nekonkurējat ar savu tēvu? Es teicu, tas ir mans tētis. Ko nozīmē konkurēt ar savu tēti? Ja? Jūs konkurējat ar savu māti, vai jūs konkurējat ar savu tēvu, vai ne? Apmēram tā, un man ir man es saprotu, cilvēkiem mans tēvs ir dzejnieks, ideju ģenerators, man viņš tomēr prioritāri ir tēvs asinsradinieks, un tā es uz viņu arī prioritāri tomēr skatos. Paturpinot tavu domu, kas bija vienojošais faktors starp tevi un tavu tēvu, neņemot vērā uzvārdu un asins radniecību? Viņa piegājiens man bija, tas audzināšanas stils bija tad skautu gājieni. Vienā līmenī mēs braucām ar laivām, mēs esam braukuši kopā Tuksnesī, Turkmenistānā, gulējuši, tur ir tādas aitu platības, tā kā Kurzeme, un visapkārt aitas. Ja. Mēs esam iebraukuši tur pa vidu tām aitām ar mašīnu, palūguši, lai mūs aizved, un gulējuši starp tūkstošiem aitu. Viens sāk apakšā, vien virsū, zvaigznes spīd, un tāds gājiens mēs esam kopā braukuši uz Ameriku. Tad tāda ceļošana, varētu teikt, un kaut kāda pasaules arī, izzināšana? Arī ceļošana, bet tāds, kad es biju mazāks, ja, tad tev jāmāk braukt ar laivu pupi. Tev jāmāk iekurt uguns, tev jāmāk telti pareizi uztaisīt. Un tad... Tās praktiskās izdzīvošanas iemaņas un prasmes, varētu teikt, Puiku lietas, skautu lietas. Tas ir tavs laiks, kad tev bija 10, jā? 16, 17, 18? Tad varbūt. Arī tad vēl man likās jocīgi, ka viņš man vēl pēc inerces, viņš man dāvināja tādas
turistu būšanas un nažus neizbēgami. Zini, kā saka, kad nazi dāvināt ir bijis tā, man ir sadāvināt naži sākot ar vienkāršiem un beidzot ar visādiem šveicas nazīšiem. Tas ir tas viens līmenis, otrs līmenis ir tas, tas intelektuālais, man tika piespēlētas grāmatas. Nekas pārgudrs, es nelasīju vēl zinu ko, es nelasīju 7 gadu vecumā Schopenhaueru vai ne, bet man atbilstošo vecumā tika piedāvātas, piespēlētas atbilstošas grāmatas, tad mums bija kaut kāda sadarbība ar, nevis sadarbība, es esmu rādījis viņam savus darbus, un viņš ir tos komentējis, un es esmu tos publicējis, es varu uzskatīt viņu zināmā mērā par savu skolotāju arī šajā jomā, kaut gan man bija skaidrs, ka es jau, ka man nav jāiet precīzi viņa stilistikā un precīzi viņa pēdās. Kas bija tas, kas jūs visvairāk atšķīra? To man tev ir grūti tā pateikt, atkal nodefinēt. Es pat neesmu par to domājis, kas mūs. Ja tu noliec sevi kā cilvēku, par ko mēs sākumā runājam, un savu tēvu, Imantu, kas bija tas, kas varbūt nebija tas, kas sakrita, vai ko tu absolūti ņēmi pretī un arī izmantoji. Mm-hmm. Kaut kam taču ir jābūt, ne? Mm-hmm. Varbūt, ka viņš bija metodiskāks, organizētāks. Viņš agri saslima ar tuberkulozi. Un bija tādā grāmatas slimība kā ceļš. Un tuberkuloze taisa gados nemaz tā neārstēja. Tagad tā ir vienkārši lieta. Un pa laikam viņš dzīvē slimojis. Un šis ir tas, lai cik tas paradoksāli nebūtu, šī slimība viņu ir disciplinējusi vienmēr. Vienmēr disciplinējusi. Viņš nav varējis, piemēram, jaunībā, cik mēs esam runājuši, ka viņš nav varējis piedalīties mākslinieku bohēmā, jauno dzīvnieku bohēmā. Tādās lietās no viņa viens no tuvākajiem jaunības draugiem, un ko viņš uzskatīja, ka tas ir arī viņa skolotājs bija Ojārus Vācietis. Tas ir viens no, viņi ir daudz sarakstījušies, un tas ir tas materiāls, kas vēl nav publicēts, pēdējais varbūt materiāls, bet tur tika smalki apcelta padomju vara, un tajā laikā to publicēt nevar, tur vēl viens otrs tiek smalki apcelts, kas vēl nav dzīves, kas vēl ir dzīves, un atkal vēl nevar publicēt, ja. Un tā. Mēs tā aizgājām no tām atšķirībām tā veiksmīgi nost. Pat pastāst man lūdzu, vai Imants tev ir bijusi autoritāte? Jā, un es pateikšu, tā varbūt ir arī atbilde daļai uz to iepriekšējo jautājumu. Viņš man bija autoritāte, piemēram, jautājumā par sadzīves, par vertikālas un horizontālas sabalansētību. Viņa mēdz teikt, ka tie dulie mākslinieki, tie jau nemāk naglu iedzīt
sienā. Respektīvi no praktiķa. Jā, un nespēja tos horizontālos jautājumus izsanāt. Viņš to mācēja. Viņš kopa gan vertikālo līniju, nu, krusts mums tagad sanāk, ja, gan horizontālo līniju. Viņš mācēja naglu iedzīt sienā. Nu, es simboliski runāju. Nu, tas ir tas, ko es esmu centies no viņa mācīties. Bet šis stereotips pastāv joprojām par dulējiem māksliniekiem, ka viņi nekam nav dzīvē derīgi. Ja? Lai viņi raksta savas grāmatas, spēlē teātri un dzied un mier sa viņiem. Kas ir tas vissvarīgākais padoms, ko tēvs tev ir iedevis? Vai tu atceries? Tādu fundamentālu. Vai to padomu ir tik daudz, nu man ir viena no izdevniecībām lūgusi uzrakstīt par viņu grāmatu. Un man ir zināms grūtības, viens, ka tā distance vēl nav tik liela. Otrs, ka man ir grūti vērtēt viņu kā, nu es neesmu literatūra kritiķis, Es visu izlasījis, un ir, kas man patīk, īpaši Epifānijas man patīk. Un tās tagad iet savu ceļu jau plašāk pasaulē. Un nu viens no padomiem, jā, nu es pagaidām nerakstīšu šo grāmatu, bet es neizslēdzu, kas to izdarīšu. Padomi ir daudz. Nu, viens no padomiem ir nu, dzīvo, neuztraucies. Kāpēc tu uztraucies tagad, kas notiks rītā? Nedomā, rīt, kad notiks, tad uztrauksies. Ja? Vai arī dari, nu, ko domā tik daudz? Nu, dari, nu aizšaus garām, bet būs darījis. Ja? Vai arī par rakstu darbiem. Nu, tu uzrakstīsi, bet labi, tu vari vēl palabot. Bet, ja tu taisīsi trešo piegājienu, tu labāk neuzrakstīsi vairāk. Jā, un viņš rakstīja, ja paskatās viņa manuskriptus, tur labojumi ir ļoti maz. Viņam bija datori, viņam tur kādi Amerikas latvieši, vispār viens no pirmajiem datoriem Latvijā. Un viņš nerakstīja datoru. Viņam nepatika, jā. Viņš rakstīja roku. Jā. Piemēram. Nu, piemēram, tādas lietas. Bet tev ir bijusi kādreiz dzīve sajūta, ka cilvēki tev nepazītu, ja tev nebūtu tāds uzvārds, kāds tev šobrīd. Tāds uzvārds, kāds tev ir. Vai nu nav jau tā, ka nu man diktu pazītu? Nav jau tā, ka man diktu pazītu. Nu nav jau arī tā, ka nepazītu, vai nezinātu? Nu jā, Latvijā tas viss, vai kurš kuru Latvijā nepazīst. Nu, tā sabiedrība ir tik salīdzinoši maza, visi pazīst visas. Varbūt, ka tā. Kā tu saki, varbūt tā ir, kā tu saki. Kā ir ar sabiedrības spiedienu? Vai tu esi kādreiz izjūtis to sabiedrības spiedienu, kad nu, no tevis attiecīgi kaut ko sagaida? Tieši šī te uzvārdziņā. Tu jau minēji pirms tam, mēs pieskārāmies tam, bet nu, kad... Jā. Ā, tas ir Ziedonis. Jā. Nu, tad mēs viņam liekam virsū. Vai kaut ko gribam? Nu, man ir trāpies skolā šādus tekstus dzirdēt. Nu, ja es tā padomāju, tad literatūras kritika ir bijusi tendence mani vērtēt nevis manu vienaudžu kontekstā, bet salīdzināt ar manu tēvu. Tas ir ļoti interesanti un paradoksāli, es pateiktu, ne? Jā, nu... Un kā tu pats par to jūties, piemēram? Tas ir kaut kā tā, ne?
Kā tev? Mana iekšējā atbilde, nevērtējiet mani ar manu tēvu. Nu, tas skaidrs. Ar manu tēvu ir ļoti grūti vispār kādu blakus nolikt. Ja? Un vērtējiet manas paaudzes kontekstā, manas stilistikas kontekstā. Kā tu esi vērtēts savas paaudzes un stilistikas kontekstā? Tavuprāt? Dažādi ir bijusi attieksme. Nu, kas tad vēl nebūs? Vēl viens Ziedonis tagad būs, vai nē? Nu, tā. Nu. Bet kopumā pozitīvi. Nu, es nelielos manas grāmatas, ņem manas grāmatas, pērk un izdevniecības labprāt pieņem. Šeit, protams, nav Amerika, ja, ka tu vari izdot grāmatu un ja viņi daudz maz labi iet, un tad tu vari nopirkt vienu māju Miami un otru māju kaut kur pie Londonas, bet nu, grāmatniecība nav šeit biznesa, bet es nevaru sūdzēties, jā, nu, ja es rakstu, tad es arī drukājos, bet, nu, man nešķiet arī, ka būtu jāraksta rakstīšanas pēc. Es esmu rakstījis tad, kad man ir spiediens, kad man sajūtas spiež. Vajadzība, tā teikt, rakstīt. Kad man sajūtas spiež, jo ja es rakstu, ja es vienkārši metodiski, mehāniski rakstu, man tad sajūt, ka es nestrādāju, ka es neko nedaru vispār. Nu, tad, nu, mums ir cilvēki, kas ir izdevuši atstājušies 40-50 grāmatas. Nu, kad tās grāmatas izlasa cauri, tā esence pietiek trīs grāmatām. Tas, nu, veči būtu gājuši makšķerēt tajā laikā labāk, ja? un tā tikai rakstnieka status pēc jau vien nav jāvālē divas grāmatas gadā. Tu esi savā dzīvē daudz un dikti ceļos, jo teici, un arī redzējies arī starpkontinentāli, tā skaitā. Pastāst, lūdzu, kādas ir tās sajūtas katru reizi dodoties ceļā un atgriežoties mājup? Es tevi ieminējos par situāciju, ka man bija jāizvēlās, kur studēt. Un tur šķiet, ka es izdarīju nepareizi. Man vajadzēja aiziet pa to koktelniecības līniju. Man, piemēram, bija vēl viens lēmums jāpieņem, ka iestājās Latvijas neatkarība. Man Melburnā bija radi. Es pie viņiem aizbraucu. Es kopumā tur esmu pavadījis kādu pusotru gadu. Un viņi man teica, nu, tur ir man tu... Nu, tu jau var palikt. Nu, es biju brīvs čals. Teic, tu jau var palikt. Mēs tevi izpercināsim. Nu, paliec dzīvot šeit, vai nē? Nu, bet man tas likās kaut kā, nu, kur es tagad te palikšu? Viņā pasaules malā tā geogrāfiski ir patiešām pasaules malā. Un tas tā, šad tad par šo jautājumu es domāju, varbūt man vajadzēja palikt, bet tur es esmu nolēmis, nē, es izdarīju pareizi, ka es tur... Par to palikšanu, nepalikšanu un došanos atpakaļ. Es izdarīju pareizi, ka es atbraucu atpakaļ. Kāpēc? Kas būtu bijis, ja tu būtu palicis, vai kāpēc? Tev ir sajūta, ka tu esi izdarījis pareizi. Jā, nu, šī ir mana vieta. Šī ir mana vieta. Es tev pateikšu... Nu, cilvēki ceļo. Nu, jā, es esmu braukājis pārzemēm diezgan, un es nevarētu teikt, ka man gribās tagad. Nu, labi, es aizbraukšu uz Parīzi, ko es tur sapratīšu vienu nedēļu pavadīšu? Es aizbraukšu uz Londonu. Nu, ko es tur sapratīšu, ieraudzīšu? Nu, es pastaigāšu pa muzejiem, iešu kafejnīcā un tā. Ne es mentalitāti sapratīšu, ne es sapratīšu visu to kultūru vēsturisko fonu. Nu,
Nu, tad labāk paņemt vienu banālu all inclusive un aizbraukt uz Turciju un dirnēt, vai ne? Dirnēt basēnā, ēst augļus un gulēt gultrā. Bet man patīk pa Latviju klejot, tāpēc es to atkal atgriežos pie tā dokumentālā žanra, ka es esmu krustušķērs Latviju izbraukājis un konstatēju, ka tas man patīk, ka tas man patīk. Mans tas jautājums bija vairāk par to tīri tajā sajūta līmenī, no tieši daļa tā, ka tu esi tik daudz izbraukājis un tik daudz redzējis, nu kādas ir tās sajūtas? Tā sajūta ir tāda kā sprīdītim, kurš tomēr atgriežas uz laimīgo zemi un tad tā ir šī zeme. Un tad tu šeit savukārt turpini braukāt krustušķērs un salīdzinājums. Tas bija tas mans jautājums. Kādas ir tās sajūtas salīdzinot? Nē, nu kaut kāda pieredze uzkrājās, ir kaut kāds priekšstats, kādi ir cilvēki tur un kādi ir šitur. Un ir kaut kādas simpātijas un ir kaut kādas antipātijas pret dzīves stilu. Es, piemēram, negribētu, es esmu bijis Amerikā, bet es negribētu dzīvot Amerikā. Kas tur ir? Kāpēc nē? Man nepatīk šis druģainums, šī amerikāņu druģainība. Varbūt to realitāti piespiež. Es kaut kad... Man bija tāds brīnums... Pusi raidījums Pēteru Kļavu, mēs par šito runājam. Ka viņi... Vai viņi nav aprobežoti gadījumā? Viņi amerikāņi? Jā, vai viņi gadījumā nav aprobežoti, man likās. Jā, viss šis keep smiling, nu, tas jau it kā ir patīkami, bet nu, tu jau zini, ka tas ir tikai un vienīgi keep smiling. Jā, un man nepatīk, kas sabiedrībā, man nepatīk, es ļoti stingri darba attiecībās ievēroju hierarhiju, bet man nepatīk, ka ir sabiedrībā hierarhija, ja cilvēki, es tagad negribu tam reku nolīdzināt līdz zem. Man nepatīk, ka cilvēki draudzējās ar citu tikai tad, ja viņi ir izfunkcionējuši, es kaut ko varēšu no viņa dabūt. Es stāvu augstāk par viņu, man ir naudas vairāk. Ja. Un es brīnījos, ka viņi var nezināt, kas ir Dostojevskis. Ja. Un kā tu var nezināt? Nezinu vienkārši. Bet tad es tā sapratu, ka viņiem taču tā realitāte piespiež, ka tā konkurence ir tik milzīga, ka tev piespiež turēties pie tās profesijas, rulēt no rīta līdz vakaram, ka tu nemaz tur nevari pat tā Dostojevsku, tev nav laika par to interesēties. Un to lasīt, nu... Un tad secinājums par to viņa aprobežotību beigās nopaļojot? Nu, es sapratu, ka tā aprobežotība ir, nu, tas laikam ir par skarbu teikts, nu, tā ir dzīves realitāte, tu nevari, tas ir ienācis arī Latvijā, tu nevari vairs liels cilpas mēst riņķi ārpus savas profesijas un bagātināties. Un pilnveidot savu intelektu no dažādiem aspektiem. Nu, man patika Austrāļi. Man patika Austrāļi. Tur nav tik saspringts tas ritms. Viņi ir mierīgāks, starp citu, kaut kas līdzīgs latviešu sabiedrībai. Latviešu sabiedrība nemaz nav tik slikta šeit, nav tik kaujinieciski procesi. Šeit ir blēdības, šeit ir... Nav varbūt
politiskās un biznesa ētikas nav, bet nu, tu jāpaiet ar kādiem gadiem 10, kaut gan es biju naivi iedomājies, kad iestājās Latvijas neatkarība, ka mēs tagad dzīvosim jau Zviedrijas līmenī, es biju pilnīgi par to pārliecināts, tad man nav šauba, ka mēs nedzīvosim Zviedrijas līmenī vēl 20 gadus. Ja? Varbūt man bērni to piedzīvos. Ja? Bet kur mēs aizpildējām tagad? Es... Atgriežamies mazliet atkal apakaļ. Nereti sabiedrībā pazīstami cilvēku bērni izvēlas darīt pretējo, nevis doties tajās pašās senču pēdās. Uz tevi to laikam nevar īsti attiecināt. Jā, bet tu atradīsi arī pietiekoši daudz, kas tomēr iet pēdās. Kas tomēr iet pēdās. Jā, un tas ir samērā loģiski, ka tu no vecākiem piedzīvo viņu skolu, piedzīvo viņu intereses. Un tas nav tik reti. Tas jūs atradīsiet visās profesijās, medicīnā, glezniecībā, teātrī. Nu, mīts par to, ka šo profesiju pārstāvi vecāki nereti, nu, teiksim, nu, ne uzspiež, bet tad vismaz ietekmē šo bērnu izvēli pēc tam tālāk studēt. Nu, ja tēvs un māte ir ārsti, tad arī bērnam obligāti vajadzētu būt vismaz saistītam ar to, vai, nu, nezinu, nedod Dievs jurists, vai, nu, vismaz kaut ko sakarīgāk šajā dzīvē darīt, bet, nu, tuvu tam. Tā, es domāju par to vecāku ietekmi tīri uz to bērnu, nu, tādā... Agrīnā stadijā, vai cik liela to iespēja tas papalicis? Man nebija spiediena uz kādas profesiju. Tāda izvēles brīvība, ja? Principā tika dota. Jā, es gāju, nu... Varbūt tas ir traucējis akal tieši, ne? Kā tas ir bijis? Nē, tas bija mans pašlēmums. Es saku, es sāku mācīties labu fundamentālu profesiju. Koktelnīcība, es iemācījos arī mēbeles taisīt un tādas lietas, bet tagad man ir žēl, ka es to neturpināju. Jā, nu, tas paralēli man netraucētu arī rakstīt. Jā. Bet tu vispār šobrīd neko nedari saistībā ar koku, koktelnīcību, mēbelēm? Šobrīd nē, nav tāda iespēja, nu, tur ir kaut kāda darbnīca vajadzīga, tam man ir jāiet pie es teicu bet tu savam... gribētu? Nu tā, es paņemt gribētu, kaltu tagad es rokās. Es gribētu, tas ir forši. Es diplānu darbā griezu, nezinu, kaut kādu rokoko rāmi vai ne, un kaut ko tādu es gribētu. Bet, nu, es zinu, ka es nevaru vairāk tādu izgriezt. Tā, tur visādiem kaltiem ir kaut kādi 300-500 kaltu komplekts kārtīgam kogrizam. Es to nemāku, vairāk nemāku. Tad man jāiet, es teicu savam smiedamies, teicu savam... skolas biedram, kurš ar to intensīvi nodarbojas, klausies, paņem man tagad vienu gadu par mācekli pie sevis. Es gribu visu to dabūt apakaļ. Un? Nu, tas bija tādā... Pusjoka līmenī, ja? Jā, tas bija tādā pusjoka līmenī. Mēs jau runājam par to, ka es daudz braukājos dikt apkārt pa Latviju un fiksējot un aprakstot arī to savās grāmatās. Gan dažādas vietas un attālākas valsts nostūras. Kas tevi uz to pamudināja? Kas bija dzinulis tam vēlme to darīt, iet pētīt, dokumentēt, rakstīt? Jā. Nu, viens iemesls ir, ka nu, es nevaru tā ilgi nosēdēt pie... Kalta. Pie rakstām galda. Es nevaru ilgi nosēdēt pēc varu. Es domāju, ka es varētu uzrakstīt romānu, bet tas paredz gadu sēdēt, noslēgties no visiem, gadu sēdēt, nekomunicēt, samērā vientulīgi dzīvot. Varbūt, ka man to būtu jādara, varbūt, ka man to būtu jādara, bet visa šī ceļošana pa Latviju ir saistīta ar to, ka mans
ka man nav tāds raksturs. Es varu kādu laiku, divas nedēļas sēdēt, tagad rakstīt, tad man vajag atkal impulsus. Man vajag braukt, runāties, satikt, redzēt. Man devīze ir Latvija, nav tikai Rīga. Un samērā vēl es konstatēju, ka Latvijā ir tik daudz spēcīgu cilvēku ar interesantām idejām. Un man patīk šīs darba procesas – braukt, runāties, satikt, fotografēt. Pēc tam nāk tā nepatīkamākā stadija. Ā, bet tas taču tev vēl ir viss jāizšifrē no diktofona ārā. Un pagaidi, tev taču arī jāuzrakst, tas viss vēl ir. Ja? Un mēs varam šeit pārlikt uz jā tēmu, ja tev nav citādāk jautājumi. Par to mēs arī beigās bijām domājuši pārlikt. Jā. Bet jā, ja tu gribi droši, lec. Jā, un ar ko sākās mani interesi par dokumentālām lietām, par realitāti? Es tajā Austrālijā biju, es domāju, nu, tur ir tas slavenais krokodila mednieks. Nu, tas, viņš ir it kā krokodāla Dandy prototips. Viens no viņš ir. Tur nav vienu prototipu. Un es domāju, nu, nē, es nevaru neaizbraukt pie viņa. Man ir jāaizbrauc. Un tad es ar mazu lidmašīnīti aizkartījos līdz Cooper PD, kas ir Austrālijas vidienē. Opālu, racēju, miests, tāds tā kā pēdējais mežonīgo rietumu bastions ar sūriem večiem, nerunīgiem. Un tur mūsu latviešu dundadznieks Arvīds Blumentāls dzīvo alā, tādā kā gūtmaņāli, ko viņš ir izveidojis, spridzinot ārā, meklējot tos opālus, viņš nemitīgi to. Nu, es par viņu uzrakstīju, un kopā ar viņu grāmatu es izdevu savus vērojumus un klāt viņu grāmatu. Ar to sākās tā man interese par dokumentālo literatūru, bet tādi cilvēki taču ir arī Latvijā. Un tad es sāku meklēt tādus cilvēkus Latvijā. Tad man tapa grāmata Paradoksālā Latvija, kur es meklēju cilvēkus ar nevis kā mēdz formulēt sabiedrībā pazīstamus cilvēkus, bet cilvēkus ar interesantām idejām, kaut arī nerealizējām ar interesantu dzīvesveidu. Pēc kaut kāda laika man par milzīgu pārsteigumu Nacionālais teātris šo grāmatu izvilka ārā un iestudējas. Jautāja režisorei, kā jūs varat dokumentālu darbu iestudēt? Tur nav dialogu un tā, bet nu, viņi to izdarīja. Un savā aspektā. Un visās šajās turpmākajās manās dokumentālajās grāmatās tur ir jā cilvēki. Tie ir tie jā cilvēki. Un ja mēs runājam par raidījumu, ko mēs tagad veidojam. Jā, pavisam drīz būs portālā. Apollo lietotāji varēs sākt sekot līdz tam jaunajam raidījumam. Jā, Rimandu Ziedoni. Es vienkārši atgādinu tev. Tāpēc pastāst, jā, kāda tad ir tā raidījuma devīze? Vīzija. Kāpēc tu to tapini? Nu, it kā tā horizontālā dzīve cilvēku nogurdina. Ir rēķini jāmaksā, kaut kas iekrīt telefons ūdenī. Sāk grabēt amortizātoru mašīnai, kaimiņš augšā laižas, sadzēries skaļu mūziku. Tev kaut kas notiek ar veselību. Katru dienu 100 mazu darbu. Ja? Un
un tas tā kā iedzen cilvēku tādā varbūt līmenī vai pat nē līmenī. Un raidījums ir iecerēts par jā darbiem, jā idejām, jā sajūtām, nu, par sakārtotību dzīvē, par sakārtotību ap sevi, par jā cilvēkiem. Un ne tikai arī par tādiem cilvēkiem, kuri ir nonākuši krīzes situācijās un tikuši no tās ārā. Un ir atkal tikuši uz jā strīpas. Un... Tad ne tikai par soli un skaistām puķiem, jā? Jā, bet vajadzētu tas vēstījums būtu, ka... Nu, ka nav tik draņķīgi viss nemaz, nu, ka ir atrodams kaut kur jā, un ka jākopi sevi jā, un jā var būt izcila izrāde, jā var būt izcils koncerts, jā var būt izcila ideja, jā var būt varoņdarbs, kāds, nezinu, izglābi kādu, kāds ziedojās kādam. Kāds māk savākt sevi, kāds rada idejas, kas iekustina jā procesus. Bet nu, tas nenozīmē, ka mēs, ka mums būtu doma apie dzīves realitāti, ja, dzīves negācijas. Kā jau var cilvēki arī paši, var te uzrunāt un pieteikties? Jā. Vēl tā forma jāapdomā, kā tas var notikt. Nu, process ir sācies. Nu, viens no pirmajiem būs Pēteris Kļāva, kurš ir absolūts jā cilvēks. Nu, tā. Par to tieši tā. Laiks rādīs un skatīsimies. Ja tev būtu iespēja mainīt savā dzīvē kaut ko, kas tas būtu? Nu, tā ir, nu, ka katrs cilvēks atgriežas pie saviem 25 gadiem. Kādu vēl un pēc es to darīju, un kādu vēl un pēc es šitā. Tad būtu man tagad 25, es būtu darījis tā un šitā. Es nedomāju, ka par to būtu jādomā, kas ir bijis, tas ir bijis, tad tur nevar neko mainīt. Ir kaut kādas karmas un liktenas līnijas un viss, ko tu esi darījis, acīm redzot, ka tā arī tam ir bijis jānotiek. Tas ir tas, ko jums jaunajā raidījumā pateiks Pēteris Kļāvā. Cik daudz noņem enerģiju domas par pagātni, par nākotni, īpaši par pagātni, un ka cilvēks nedzīvo šai brīdī. Nedzīvo šai brīdī. Tas nav tik viegli arī man, bet es cenšos nedomāt par to, ko es varētu mainīt, jo es tur neko mainīt nevaru. Nav jēga uztraukties par to, ko tu nevari mainīt. Tas ir tāpat, ka ļoti daudz cilvēku viņi uztraucās. Ir sastrēgums pilsētā. Viņš ir iestrēdzis savā mašīnā, un viņš paliek traks, paliek nervos. Viņš leks pa jumtiem pāri. Nav jēga. Tu netiec. Tu nevar atrisināt šo jautājumu. Tad nesasprindzini sevi. Vai tu esi kādreiz nožēlojies kaut ko, ko tu neesi izdarījis? Nu, to gan, jā. Kaut kad Facebookā klejoja, tas ir tāds uzstādījums, ko jāapjēdz. Kaut kad Facebookā klejoja tāds amerikāņu
klips, kur kāds sludinājums stāstīja apmēram tā. Mēs esam nointervējuši kādu simtu cilvēkus, kuri atrodas pirms nāves, un jautājuši viņiem, ko jūs visvairāk esat, ko jūs visvairāk dzīvē nožēlojat, vai to, ko izdarījāt un kļūdījāties, vai to, ko neiedrošinājāties izdarīt. Un gandrīz visi atbild, ka viņi ir nožēlojuši to, kas nav izdarīts, ko nav iedrošinājušies, kas ir licies par grūtu, par nereālu, par neiespējamu. Nu, man ir tādas lietas. Varbūt ir bijuši jādara dzīvē spontānāki gājieni, varbūt ir vairāk ar dzīvi bijis jāeksperimentē, kaut gan es to darījis. Nav tik traki, tik stīves dzīvojis neesmu, jā. Nu. Reiz kādā intervijā pirms 5 gadiem to atzini, citēju. Uznāk, kad gribu vēl to un šito. Bet, kad es tā paskatos, man dzīve ir kārtība. Man ir laba ģimene, laba ģimenes dzīve, nekā īsti netrūkst. Man ir arī laba sieva. Kā ir pat laban, vai tev izdodas sabalansēt emocijas, cilvēcību ar reālu skatījumu uz dzīvi? Nevienmēr. Nevienmēr, jā. Nu, ģimenes dzīve man ir mainījusies. Un, teiksim, emocijas manā dzīvē ir... Nu, šobrīd prioritārs ir man darbs, jā. Man ir... Šobrīd man liekas, es esmu dzīvojis brīvmākslinieku dzīvi, šobrīd man ir tāda sajūta, ka man ir apnicis pašam būt sev priekšniekam. Un ka es vēlos, rakstu darbi paredz tādas solo gājienus, ka tu darbojies viens pats. Šobrīd man ir vēlme pēc komandas darba, pēc daudz cilvēkiem, kā ir šeit. Šobrīd man gribas komunicēt un darboties, tā kā man šobrīd ir prioritāras darba lietas. Kā ar emocijām? Ar emocijām ir viss kārtībā. Ar emocijām ir viss kārtībā, un tam ir sava vieta. Jautājums tāds. Cik bieži tu atļauj sev būt emocionālam? Es varu palikt ļoti bieži emocionāls. Es varu, man nepatīk šie stereotipi, ka vīrietim ir jābūt kakmenim. Un ka vīrietim nevajag aizrauties ar emocijām. Un. Es, starp citu, varu, man var sariesties atsvars acīs, kad es skaistu filmu skatos. Tā arī ar mani var notikt, jā. Un tāpēc es nejūtos nedruskas mazāk vīrišķīgs. Es neatceros, vai es tev prasīju par akmenu un taureni jautājumu, jeb nē? Nē. Nē, tad es tev paprasīšu tagad par akmeni sāku teikt. Ko tu izvēlētos? Būt par palēku akmenu un redzēt pasauli krāsainu, vai tomēr būt par krāsainu taurinu, kurš pasauli redz palēku? Uh-huh. Ai, tur nāk dažādi analītiski aspekti klāt. Taurins nomirst, klausies, pēc vienas dienas. Nu. Bet akmenis atkal,
sēž uz vietas un kaut ko tur tā kā drusku redz. Un, bet, bet redz tikai no viena, no viena leņķa. Es negribētu būt neviens, ne otrs. Kas tu gribētu būt? Bite. Bite. Bite, jā. Šķiet, ka es varētu būt bite. Bites ir ļoti organizēta sabiedrība. Nesen ir veikts pētījums, ka bites ir vērtīgākie radījumi, viedākie vērtīgākie radījumi pasaulē. Bet nu, līdz tam jāaug vēl ir, nu, līdz tam vēl ir jāizaug. Kāda ir bišu organizētības pakāpe, darbu dalījums, arī emocionalitāte, par ko mēs runājām, solidaritāte. Tā kā, nu, redzēs, varbūt, ka es pārvēršos pa biti vairāk. Vai ir kaut kas, ko es tev neesmu pajautājis? Un tu man ļoti daudz neesi pajautājis. Tu man ļoti daudz neesi pajautājis. Tad izvēlies no tā plašo spektru, ko es tev neesmu pajautājis, uzdod pats sev to jautājumu un atbildi man. Nu, es gribētu, lai jautājumi nekad nebeidzās, ne tikai mūsu starpā. Es gribētu, lai jautājumi ir vienmēr, jo ja jautājumu vairs nav, tad viss ir beidzies. Tad viss ir beidzies, ja cilvēkam jebkurā vecumā jautājumu vairs nav. Tā. Nu, labi. Es tev teikšu lielu paldies, ka tu atnāci šodien pie manas ciemos. Jā, paldies par sarunu. Atgādinošos vēlreiz pie mums šodien ciemos bija viesis, rakstnieks, portāla Polo žurnālists Rimants Ziedonis.